Savarbībā ar William Hill. Esiet sveicināti, cienījamie William Hill TV skatītāji. Klaus Artūrs, esam nodzīvojuši līdz 9. mūsu podcast epizodei, un beidzot ir pienācis tas brīdis, ka mēs šogad, nu tieši kalendārajā šajā gadā, varam mūsu podcastu iesākt ar sarunām par latviešiem. Tāpēc, ka nu, pirmā sezonas puse tiešām viss superīgi, visu laiku ir informācija, pozitīva, negatīva, bet viņi ir. Un tagad bija kaut kāds klusums, klusēja Bļugers un turpina arī klusēt. Balinskis ir atgriezies un arī Elvis ir apstiprinājis savu dalību šogad izlasē. Par to arī, es domāju, ka diezgan daudz parunāsim, tur mums ir savs viedoklis un tā kā, nu, jā, šodien beidzot sāksim tā par latviešiem jā. Diezgan krietni. Jā, sāksim latviešu vispār sveicināt visiem skatītājiem. Un tā kā tā pirmais, ko es nedēļ gribēju tad pieminēt, sāksim noiet ar Elvi, jo tieši, kad vakar paziņoju par to, ka Elvis būs izlasē, ka viņš grib braukt. Un es iegāju palasīju komentārus, nu, man reāli uzvārījās Katliņš. Es vienkārši atkal varu tikai vēlreiz apliecināt to, ka vēlreiz pierādās tas, ka tas vidējais Latvijas hokeja līdzeklējs hoķī teslēts tikai pavasarī, kas ir maijā, kad sākās Jā. Pasaules čempionāts, varbūt kad pārbaudas spēle paskatās. Un tāds vēlreiz, un cilvēki miļējos tiešām, nu, tā kā vispār nelasat istabu, nu, tā kā, nu, arī par to pašu, nu tur pirmkārt viņu nozākā nenormāli, tā kā viņš būtu nezin ko jums parāda, nezin, nozadis smēti, tur nezin ko izdarīs jums būtu. Un vēl tas, ka arī ir visi raksts, ka nafiga mums viņu nevajag, nu labi, sildīs soliņu, mums vajag, kur ir Šilovs, mums tā kā vajag Šilovu uz izlases. Un tas, un, tam vēl viens vietējums, nu cilvēki miļē, nu iet tādā mājaslabākā nhl.com, paskatīties, kurā vietā ir Vancouver's Canucks, kurā vietā ir Vancouver's Canucks farm klubs, nu, Ja nu vienīgi Vancouver pirmajā kārtā neizskatīs, un arī Vancouver's fan clubs pirmajā kārtā neizskatīs, tad Artūrs pasaules čempionā nebūs. Nu, tā kā, un Elvis ir top klases vārdsargs. Jā, es arī pašķirstīju komentārus, un nu, laikam nebija tā, ka es nebiju šokā, bet nu, aizvarot tieši komentāru sadaļu, tomēr gribu izcelt vienu džeku. Es kaut kur Facebookā, esam sportcentra vai kas, viens bija uzrakstījis, lai džekiem asinas slidas. Tas man tā, es nezinu, sasmīdināju, neskapēc, bet... Man jau uzvārījās Katliņš kas, vakar. Bet nē, nu, zinkās, ar tām visām negācijām šis vismaz bija tās ar kaut kādu humoru piedevu. Mm. Bet, nu, es tev pilnībā piekritīšu, es pats nesaprotu, labi, ir bijis viens, es pat neteiku, ka varbūt ļoti neveiksmīgs, bet tāds drīzāk neizteiksmīgs pasaules čempionāts. Kur arī īstenībā, ja mēs skatāmies, nu nekāda traģēdija nebija, viņš tur varbūt nepavilka tās spēles, kur vajadzēja, lai gan pret tiem pašiem somiem, es atceros, nu diezgan zolīda spēle bija sanāk divus gadus atpakaļ. Viņš jau traumas spēlē. Jā, pēc tam pret Angliem viņu nomainīja Šilovs, un nu, labi, tas varbūt tā pēcgarš palika pēc tā turnīra, bet globāli, nu, paskatāmies varbūt to kopējo bildi pasaules čempionāta 2019. Gads. Iepriekš arī, nu, viņam ir reāli bijušas tādas, tā kā, Nu, super spēles, kur viņš vēl komandai zausīm izlases tieši krākā. Un arī šo sezonu viņam arī Kolumbus, vēl arī cik tad viņam ok, viņam ir tās spēles, kur viņš arī bija tur iepriek vēl viena spēle, kur viņš ielēja tā šeit strīpas apēd no pēcēm ar sešajām metēnēm. Bet, nu, nu, tā komanda arī ir, nu, būsim godīgi Jā, nu, tur, jā, mēs jau, es nezinu, varbūt kāds ir pieslēdzies pirmo reizi vai nav sakojis kopš tur mēs sākām šo podcastu. Nu, mēs katrā epizodē, man liekas, esam pieskārušies vairāk vai mazāk kaut kādai problemātikai, kas tur notiek kā, un jā, Elvim tagad bija, nu, salīdzinoši neveiksmīga tā spēle, ka viņi nomainīja pēc vairākām ielaistām ripām, bet pēdējā spēle arī, kur viņš stājās vārtos, vairāk par 50 metieniem no, pa vārtiem, nu, nomētāji, bet, es ne, varbūt tu grūti saprast cilvēkiem, kas īsti nav spēlējuši hokeju, bet, nu, ja pat taviem vārtiem, met 50 reizes, tad, nu, var teikt, ka tas ir tā kā, nezinu, nu, caurstaigājumā sēta, to tā var nodēvēt aizsardzību, un šogad arī nedaudz ielīt ciparos uz doto brīdi, pa Kolumbus svārtiem vidēji spēlē met 33,8 reizes. Nedaudz tur vairāk, 34 tieši ir San Jose, nu, kas šogad vispār tāpat kā vēl sliktāk nekā Kolumbus, tā kā, Nu, nevar no vārdsarga gribēt varoņdarbus visu sezonas garumā, ja tev vienkārši nu, nav komanda izbūvēta. Tā kā, nu, runājām mēs par to maiņu arī diezgan daudz un dikti. Beigās cerēsim, ka tas notiks vasarā, lai gan nu, man tagad pēc Soma GM ģenerāla menedžera aiziešanas diezgan lielas šaubas, ka tā maiņa notiks. Bet, nu, labi. Nu, jā, man teiksim tā arī gribētos teikt, ka mums ir jāpriecājas, ka mums šobrīd ir piekritis uz izlase doties NHL
vārdsargs. Top klases, tas nav tikai vienkārši vārdsargs, tas ir top klases vārdsargs. Elitārs vārdsargs vispār savā kaut kādā pozīcijā, tāpēc, ka, nu, sakiet, ko gribiet, bet viņš savā profesijā, tieši savā arodā ir starp 20 labākajiem apmaksātākajiem no visas pasaules, no visiem vārdsargiem. Un es pieļauju, ka arī diezgan pozitīvs faktors varētu būt tam, ka viss saliksies tieši Artūra Irbe. Es domāju, ka arī Artūrs Irbe sakarot, arī nu, Gudis arī noteikti būs reāli, tie būs mūsu top 2, trešo noteikti paņems varbūt kādu jauno. Un tad jā, un tad es domāju, arī pagājušajā jau arī reāli, tā kā Gudļievskis arī, nu, nezinu, viena spēle reāli neatnāca, bet arī Artūrs Irbe teica, ka viņš bija reāli, nu, rītīgs tā kā hypemens un vispārējais, tā kā tādā ziņā tur tā ķīmija, viss bija kārtībā starp vārdsargiem un vienkārši pēdējais, ko es gribēju pateikt reāli tādā ziņā, Elva ziņā, nu, kad tikai tā rūpi sakot, nu, izlase nav obligātā pakāja vidusskola, vai ne? Elvis arī mierīgi reāli tagad pateikt, ka viņš uz izlases nebrauc, brauc ar savu sievu un dēlu, brauc atvaļinājumā, pacelt kājas pret saulīti un visu vasaru trenēties un atpūsties un vispārējo, vai ne? Tā kā jā, cilvēki mīļie novērtēt, ka mums ir tāds džeks, kas brauc uz izlases un grib cīnīties. Nu jā, tieši tā, un man liekas, ka viņam arī īsti fanu virzienā. Nu, tieši Latvijas, viņš vienmēr silti ir tā kā atsaucies. Nu, teiksim, man šķiet, ka no tikai tādas pozitīvas vēsmas no viņas ir, no viņa ir nākušas. Un, nu jā, no Artūrs Irbe 22. gadā atcerēsimies, viņš nebija. Nu, viņš nebija, viņš bija tikai, viņš bija sākot no pagājušā gada. Un viņš jau arī iepriekš, es atceros, Irbe bija devis intervijas, kad Elvis to līgumu garo parakstīja un tikai debitēja NHL-ā kopumā. Nu, un, jā, visi runā, bet īpaši izlases kontekstā, ka tomēr Irbe, viņš zina, kur kā jāsaliek tie akcenti, un es domāju, ka te arī, nu, viņš atradīs pareizos vārdus, teiksim, atradīs to pareizo pieeju, lai tā visa mikro, nezinu, flora kopējā būtu pareizi, jo pagājuši, kad arī mēs redzējām, nu, Šilovs visu turnīru nostāvēja, bet, nu jā, kā jau tu teici, Gudļievskis zināja savu funkciju, un, nu, labi, Pundinovam varbūt grūti, bet, nu, redzam, mēs, stabā pirmā spēle, bet, jā, nu. Jā, bet, nu, redzam arī šogad, varbūt nav tā izteiksmīgākā sezona, bet kopumā, jā, nu, teikšu tā, cilvēki, kas tagad izsaka kaut kāds negācijas vai vēl, nu, es nezinu, es domāju, ka tas vienkārši kaut skaudība banāli saistīts par to, ka standarta latviešu pīrdi divanā pirdēja. Jā, un nu, teiksim tā, ieteiksim nedaudz plašāk pastīties uz šo pasauli. Tā kā iesim tālāk un pie pozitīvajās ziņas. Beidzot, Uvis ir atpakaļ. Jep. Veči, katrs atsevišķi, mēs esam viens pirksts. Visi kopā esam dūri. Pamēģina atlapt. Labi jau teicu, bet bumbā dosi. Kopā par skaistu spēli. William Hill LV. Divas spēles, es nepaslinkoju, arī noskatījos abas pilnībā. Ļoti liels spēles, liekas, sāksim to 19 minūtes bija otrajā. Pirmajā spēlē piespēlīt, un otrajā spēlē viņam ir tas, kur viņš saķērās, un divas džekas tur mēģināja pārmācīt. Tā kā tā, prieks, ka tāds džekas ir kotojās NHL, un viss ceļinā tikai izdodās. Spēja nospēlēt vēl līdz sezonas beigām kādu spēli nospēlēt, cik es sapratu, ka pēc tam bija Kuļikova dēļ, viņu pasauca uz augšu, un tagad Eggblads jau ir tā kā atpakaļ, viņam arī bija kaut kāds ķermeņa augšdaļas savainojums, un vēl Forslings arī bija. Es saprotu, vienkārši banāli slimošana. Šonakt ir spēle. Nu, mēs ierakstam, kad būs ieraksts gaisā, visticamāk jau būs spēle nospēlēt, bet visticamāk viņš vēl būs ierindā. Šonakt ir spēle Pantērā mājās, tā kā pret Boston, principā par pirmo vietu līgā. Tā kā jā. Tā kā, cerams, ja Uvis iemeta golu, piemēram, tad mēs to, diemžēl, šobrīd nezinām. Jā. Bet tu zini, pirmkārt, kas mani patīkam pārsteidza, viņš gāja mazākumā, un viņi reāli mazākumā, nu, visu darīja, kā vajag. Viņi arī neielaida Uvumu, arī, kad viņš bija laukumā, viņi neielaida. Nu, kopumā palasīju arī to presi, gan Twitteri, gan tur kaut kāds apskatnieks, kas pietuvinā tieši pēta Floridu. Reāli visi ir tādās, nu, neteiktu, ka viņi tā kā ceļ kaut kur gaisā, bet tas tā kā enerģija no visām tām atziņām ir tas, ka rekord tas ir spēlētājs, kas var spēlēt, un ka viņš komandai ir vajadzīgs, tā kā, nu. Viņš jau pirmajā gadā nes augļus, un es domāju, ka uz priekšdienām būs tikai vēl labāk. Baigi žēl tādā ziņā, ka tomēr viņš ir savā ziņā līguma ķilnieks, un nu, es šaubos, tomēr atgriezīsies Edblads, atgriezīsies visi pārējie, nu, tomēr viņu, es domāju, atpakaļ sūtīs, bet, nu, izskatās, jā, ka viņš ir tomēr tā pirmā izvēle,
Un viņam vēl tagad pirmo spēli aizdīja viens tāds Somas arī, ne Somas, bet Zviedrs 22 gadus vecs. Tā kā, bet tas ir pozitīvi. Viņiem būs play-offs būs, un play-offs, kā jau visi zinām, ir traumas, un viņas ir diezgan biežas un skarbas. Tā kā Ovis noteikti būs pirmā izvēle, ko sauks uz augšu. Nu, zin kā, runājot vēl par Floridu, man ļoti patīk, kā izskatās Tarasenko. Nu, vispār kopumā, teiksim, viņi ir, nu, viņi, teiksim, viņi to, kā viņiem tā līnija iet visu sezonas garumā, tā viņiem iet. Šobrīd arī īstenībā ļoti interesanta situācija ir austrumos, tāpēc, ka tagad uz ieraksta brīdi 98 punkti ir konferencē Rangeriem, un pēc tam ir trīs komandas, Bostona, Karolīna un Florida, kam ir 97. Tā kā tur vēl... Vairāk komandas, man pagājās. Nē, tas ir, jā, ja mēs ņemam arī otru... Nu, es skatās līgas, bet tie, kas cīnās prezidenta trofiju, tad jā, 98 New York, Vancouver, un pēc tam 1, 2, 3, 4, 5 komandas ar 97 punktiem reāli. Jā. Es ceru, ka Bostona nedabūs prezidenta kaut kā pagājušajā gadā, lai no tas stulbēs lāsts. Jā, man liekas, ka nav īsti nevienai komandai tāda super baigā vēlme to uzvarēt, jo mēs redzam, kā parasti iet pēc tam play-offos. Bet par Balinsku atkal, nu, tiešām super, nu, tas viņa vieglums atkal tik ļoti var just, viņš uznāk, un man liekas, ka kādā ziņā varētu būt pat vieglāk nedaudz spēlēt NHL-ā, nu, ar šādiem partneriem nekā AHL-ā. Tur, man liekas, jā, tāpēc, ka AHL, tur jau viss saka, ka ir džungļi, tur Džekis ir tās pievieto NHL, un tāpēc tur visi gatavi nosist, tāpēc tā ir lielika bortā, kad tik no sērijas, lai mani tikai pamanītu, un mani uzsaukt uz augšu. Jā. Tā kā tā, nu labi, ne tik patīkami viss ir mūsējiem Vancouverā, ir īpaši Teodoram Bļugeram. Es īstenībā kaut kā, kad ieraudzīju, ka viņam 35 spēles ir bez gūtiem vārtiem. Bet viņš piespēlē līdz kaut kādā nu, jā, 5% no gola. Bet tas kontrasts ir jūtams salīdzinot ar to, jā. Ka mēs katru nedēļu varējām skatīties viņu highlights un vārtu guvumus vai cits rezultīvas darbības, bet nu, viņš kaut kādā ziņā saka, ko grib, bet ir Lindholma atnākšanas ķīlnieks. Tas nu, viens, un arī tas, ka Dakota Joshua dabūja to traumu, un tas arī ir viņa maiņa izjauc. Nu, jā, viņa maiņa izjauc, bet Joshua ir atpakaļ. Šobrīd gan vēl... Treniņos un arī spēlē non-contact krēkla spēlē, ka treniņos arī bija izdarba kontrakts. Īstenībā interesanti, ko izdomās Rick Stockets, tāpēc, ka Garlands jau pirmajā maiņā ar Petersonu tagad kādu laiku spēlē. Jā. Un tagad tā kā viņus, nu, nu, pēc tās atgriešanās, nu, it kā jau, man liekas, ka tagad arī tas balans, viņš ir atrastajās pirmajās divās, nu, trijās, teiksim, virknējumos jau ir kaut kas ir, un tagad būs interesanti pavērot. Labi, ka ir vēl tāds laiks nosacīt eksperimentam arī Vancouverai, tā kā, vai atgriezt, vai nē, nu, mums jau laikam, teiksim, no latviešu perspektīvas skatoties, laikam būtu labi. Lai tā, ja tā trešā maiņa atgrieztos, bet interesanta statistika arī bija Garlandam, kaut kur viņš bija viens no vadošajiem top 5 hokejistiem vispār līgā, kurš sastāvos 5-5, atdot piespēles, pēc kurām uzreiz tiek izdarīt metieni pa vārtiem. Tā kā, nu, tas arī kaut kur tomēr to bļuga ar rezultivitāti. Jā, viņš ir konkrēts, tā teikt, uz vantājumieniem spēlēs, turos, ka es arī, kad bija tas Covid čempions, tajā čempionātā strādāja, tur Konors Garlands bija pie ASV izlases. Viņš jau tā... Ko darīja piedo pārtrauk? Es biju kā brīvpārtīgais, un tajā brīdī es biju tieši pie Latvijas izlases, un tur bija iespēja tikt pielikt tā kā pie Latvijas izlases, tur palīdzēt un tomlīdzīgi. Un sanāca arī tur, nu, tur reāli bija Latvijas izlases ģērbtuve, pretī bija ASV izlases ģērbtuve, un es tur kaut kāds nūjiņš, ko tur vēl mums tieši dabūja Konora Garlanda, viņš jau tāpat dzīve ļoti īsi viņš ir, vai ne? Un viņam tā nūja, nu, es nezinu, tā kā man floorball nūja no sērijas ir, nu līdz nabē, no, viņš ir ļoti vienmēr ļoti zem spēlē, un tam ļoti interesants tas sprātais, tā kā jā, viņš uz tiem vantājiem arī ļoti strādā. Un Bļugers ir pāris goli, viņš ņem tūru smuku izved ārā uz vārdu priekšu. Nu jā, nu pagaidām vēl mēs esam tādā zemajā startā uz tieši tā kā mierīgi, uz play-offiem, bet nu, arī mums bija watching partijas nedaudz, mēs kaut kur pareģojām, ka Šilos varētu šo sezonu pirmo reizi iestāties vārtos, bet nu pagaidām no soliņa skatās. Jā, no soliņa skatās, bet es domāju, jo piemēram, es arī pagājušajā nakt tur arī bija NHL bilets, ja pagājušajā nakt Vancouver spēlēja pret Los Angeles Kingiem, viņi bija ielikuši tādu lietu, ja viņi to spēli uzvar, tad viņi ja 100% klinčo play-off spotu, un man likās, ja pa, nu, viņi play-offos tāpat, nu Vancouver būs, es nezinu, kas viņiem būtu aizvēl, netiek viņi play-offos, man liekas, viņi ir atlikušās visas spēles 10 zaudē, viņi pat tāpat būtu play-offos. Un kādam 10 jāuzvar. Jā, un
viņi tā kā to savu play-off vietu ir garantējuši. Un es domāju, viņi būtu pagājuši, nekā būtu uzvarējuši, tā ka viņi 100% tur vispār tad Šilvam kādu spēli iedot. Un gaidīsim, jāskatās arī, vai kādu Vancouverē vēl ir kādu back-to-back spēli. Baigi, jā, tieši gaidīja, kamēr jā, pabeigs, tāpēc, ka baigi Tizli sakrita, kad pēc tagad Demko traumas. Nebija back-to-back. Tagad es skatos, sanāk, 3. 4. aprīlī būs tuvākais. Nu, ap to laiku jau, cik saprot, arī jābūt atpakaļ Demko. Nu, tur arī viņi bija aptuvenās tās... Pēdējais, domāju, ka arī vēl kāds spēle iedos, lai viņš atgūst spēli. Bet es ceru, rītu. Jā, nu, ka, zin kā, arī, ko mēs jau runājām watching partijā, pašai Vancouverai būtu interesanti. Nu, tomēr es pieļauju, ka tās runas šobrīd par līgumu pagarināšanu notiek, jo viņam beidzas līgums, bet nu, viņam pašiem, man liekas, tādam sev atskaits punktam būtu ļoti noderīgi paskatīties, kā salīdzināt, piemēram, tās piecas spēles no pagājušā gada ar šo gadu. Kas ir pamainījies? Nu, teiksim, ka tu redzi uz tā cita fona, jo tomēr AHL ir viens, NHL ir otrs. Un jā, kā jau tu saki, tad nu, play-offs ir nodrošināts, labi varbūt tā pirmā vieta, bet nu, tas arī nezinu, cik nozīmīgi, nenozīmīgi beigās būs, cik pozitīvi vai cik atkal negatīvi. Nu, jāskatās, kāda pretinieka iekritīs, tur ar tā nevar saprast, bet nu, ceram, teiksim tā, un jā, varat īstenībā piefiksēt, ir agrie rīti, tagad aprīļa sākumā pārsvarā 5 pēc mūsu laika būs spēles, un 31. martā būs arī pret Anaheimu pus 11. Vakarā. Tas sanāk, mēs vēl no 31. uz kur vēl pārgriežu pulksteni reāli, tad vispār stundas priekš, nu bišķiņ vēl tas sanāks. Tad vēlāk sanāks, bet iedomājies, ja agrējā spēlē viņi pret Anaheimu ieliks. Latvijas bet es vēl varētu, Anaheim par Anaheim, nu tā kā viņiem tie punkti, tā kā, starp citu, jā, tie divi punkti viņiem šurp turp neko nemaina baigi, it kā no dzīvē, vai ne, varbūt arī mēs varētu sagaidīt, ka Šilovs tie spēlē debutē šo sezonu NHL, nu ne debutē, bet uzspēlē. Nu jā, un nu, es arī pieļauju, ka tomēr Šilovs, skatās, kā viņam tur AHL ies, bet jā, arī viņi, piemēram, AHL aizkrīs, domāju, viņš tāpat uz izlases vēl nedosies. Nu, vienkārši viņš būs kā trešais variants. Nu, kā, tā kā... Lai arī kā mums gribētu Šilo redzēt, tas ir, viņš būs trešais vārdsraks uz Plovos un arī Vancouveris fanklubs ir spēlējis AHL play-offs. Tā kā, jā. Novēlam Šilo kontekstā kārtā reiz vienkārši pacietību. Pacietību un veicu. Jā, nu, iespējas, Zemgus, kā jau Zemgus? Zemgus, jā, tu turpināji, viņš tur spēlēja tajā pirmā maiņā, bet viņam bija viens spēle, viņam bija divas piespēles, viņš atrada, bet vairs neko tur īsti nevar pieminēt. Vienīgais tas, ka man žēl, kad, nu, man liekas, ja arī Sabres uzvarēs visu atlikušās spēles, kas viņam palikušas, un viņiem tāpat tur būtu paīs līdz play-offiem. Nu, tur tagad tā starpība jau. Viņiem vajadzētu tomēr to Detroit uzvarēt, un viņiem vēl tur bija spēle pret Vancouver, spēle pret Elvien, man liekas, bija pret Seattle vēl bija spēle. Nu, tur viņiem vajadzētu tos punktiņus kaut kādus salasīt, viņiem pret, nu, pret Detroit, tur tā bija tiešām tā 4 punktu spēle, kur mēs skatījāmies, tā tieši redzēt, skatījāmies to spēli. Jā, nu šonakt, jā, spēle jau būs beigusies, bet šonakt ir arī, man liekas, ka centrālā spēle Washington pret Detroitu, jo tieši abi ir sanāk, 8. Vietā Washington, 9. Red Wing, un tur arī, nu, tas matchups ir. Bet, zinu, godīgi spēl. Sakot, te man liekas ļoti labi arī sezona. Es tā kā vairākām komandām tagad tieši tuvojoties play-offiem sāku tā nedaudz fantazēt, kā šī komanda un cik viņa ļoti ir gatava play-offiem. Un tagad, labi, Washington ir kaut kāda mistiska šogad, nu, tur tiešām kaut kāds loģisks izskaidrojums, kāpēc viņi ir play-off zonā, kāpēc viņi ir nav, bet tā pati Detroita, nu, man vismaz tā pēcgarša pēc mūsu watching party bijis, pēc tam arī tā kaut kā nākošajā dienā pieķērso pie domas, ko ar šitādu spēli abu komandu izpildījumā viņas darīs play-offos. Un godīgi sakot, nu, es tā projecēju, ka varētu būt tur pretī noscīt kāds no Aužgala, tur Florida vai Boston. Karolīna. Jā, un es, nu, tā kā manā kaut kādā hokeja izpratnē, tas ir 0-4 pret to visu, tā kā, jā, nu. Nu, Spitiņ Čiklitos vispār, Ryan Spitiņš, es vēl teicu, ka viņš nesaprotās tās komandas, kas ir tagad tieši šitajā konferencē cīnās, kas ir tās, man arī slēk jūs tās konferences, īstenī konferences cīnās par to wildcard, vai ne? Viņš ir tāds, tā kā, ņem tu, ne, tā kā jā, reāli visu laiku tu mētājies tiem punktiem, reāli tā kā neviens negribētu spēlēt pēc Stanley Cup, bet, nu, bet, nu, tāds ir hokejs, un to viņš ir interesants, un tāpēc arī ir, nu, jā, patīkami. Nu, jā, Detroita sanāk, ka mūsu watching partijā pārtrauca 7 spēļu zaudējumu sēriju, bet, nu, grūti. Atgriezās Larkins un arī tieši viņš ir tāds, nu, ļoti kodolu veidojošs spēlētājs. Kurš starp citu, man godīgi sakot, es viņu atceros
viņš bija jaunatnes čempionātā. Tagad neatcerēšos tieši to, bet man likās, ka viņš varētu būt tāda superzvaigzne. Nu, tā kā superzvaigzne. Viņam tas potenciāls, man liekas, arī bija. Viņš bija viens no visaugstāk draftētajiem savā gadā, bet ne, viņš beigās ir tā zvaigzne, bet, teiksim, nevis laikam 10 no 10, bet kaut kāds 6, nu, 7, 8 no 10. Nu, es tā teikšu no tā potenciāla, ko viņš ir sasniedzis, ja mēs tā skatāmies. Bet, nu, jā, kāpēc es arī varbūt varam vilkt paralēles Detroitai ar Buffalo. Nu, Buffalo arī, nu, saka, ko grib, bet, nu, tai komandai, ja pat te kaut kā, nezinu, kārtas sakrīt, nezinu, tu uzmet, es uzmetu kūliņu, tur citas komandas NHL uzmet kūliņus un kaut kā viņi tiek plēfos. Nu, tas, man liekas, tāpat ir, tā ir vienvirziena biļete uz atvaļinājumu pēc 4-5 spēlēm. Nu, tas tāds, mans kaut kāds viedoklis, redzot tagad to izšķirošo daļu, kāda arī regulārai sezonai. Jā, tur noteikti nebūs tāds pelnušķītis, tāds, kā pagājušajā gadā bija Floridai. Nu, ko tu pa Vašingtonu gribēji? Jā, nu, pa Vašingtonu es gribēju pateikt to, ka vispār, kā Capitals arī cīnās par play-offiem, tas ir, viņi ir puses sastāvu ir izcirgojuši šādā arā, viņiem nav ne Orlovs, vairs nav ne Kuznicovs, bet kaut kā viņi cīnās, ķeprojās, arī Ovečkins ir iekars, ja sezonas sākumā tur nebija nekas, viņš tūlīt jau būs 30 golu robežu šo sezonu būs, viņš ir ļoti, tā teikt, izmisis pēc pārlaus to, kā teikt, pārspēt grēcka rekordu, un tā kā jā, arī tajā spēlē, kas bija, viņiem bija, pāris nakts apakaļ bija spēle pie Carolinas Hurricanes, 6-70 floorball rezultāts, tur bija abās komandās bija pat divi, nu kā bija Sebastiana Maho no Carolinas bija hat-tricks, tad no Washingtonas Sonija Milano bija hat-tricks, vēl Carolinē divas gols neieskaitīja, es tev varu, vai tu redzi arī to Sonija Milano golu, kur niemi to viņš pacēla vienreiz ripiņu pār vārtsargiem, tas arī tāds floorball gols īstenībā, un tas skandē. Viņam tas, nu tā nav viņam pirmā epizode, viņam šodien vēl bija tāda līdzīga epizode bija, bet tur to metēja vārtsargs noķēra, tā kā jā, tas saucamēt handē, ka coordinations viņam ir ļoti labs. Nu, Washington, zin kā, tur vienkārši, man liekas, izkapā tās spēles, jo arī ko apskatnieki saka, nu tā ir komanda, kas laikam paša deves ziņā ir pirmajā vietā. Jo tas, nu, ne gluži talants, ne talants, bet mēs redzam tomēr, ka komandas, kas ir augšgalā, tur visi līderi spēlē uz savu to maksimālu, nu, pietuvi, teiksim, maksimāli visi dod rezultātu individuāli. Washington ir tā komanda, kur labi Ovečkins tagad tā, teiksim, tā ieskrējās un ar inerci aizbrauc, zin kā. Bet tas pats TJ Sošīs, es nezinu jau, kuro sezonu, ko dara Vašingtonā. Nu, tādā ziņā mēs jau runājam arī, ka viņš varētu tikt aizmainīts. Un jā, ir tas pats Milano. Vēl tur pāris tādi spēlētāji, kas tādu arī es savu nezinu, varbūt iedod. Es nezinu, kas tā. Viņam bija Landgrens, man liekas, viens bija vārtos, un otrs bija. Es pat nezinu, kā paras komandām arī, ja tu top komandu, tu zinām arī vārts ar viņiem. Un tagad man tā, man tāds, kas viņam vārtos tā. Viņam ir, jā, Darcy Kempers arī. Vēl Kempers viņam ir. Jā, vēl Kempers, bet nu, kopumā, jā, nu, tā kā kaut kā viņi tā cīņas spardē ir vienkārši izspēlē, jo es arī skatījos par to pašu Pittsburghu, viņi zaudēja 0-7 jau kādu laiku atpakaļ bija tā spēle. Jā, Vašingtona bija labāka, bet Pittsburgh pats sevi apspēlēja, nevis Vašingtona sevi apspēlēja. Nu, teiksim, man tas iespējas bija par to spēli tāds. Un, nu, jā, beigās, nu, viņi arī, es tomēr salīdzinu tagad ar to pašu Detroitu, nu, saku, ko grib, bet viņi būs, man liekas, ka interesantāki. Play-off hokejā, jā, par to pašu Buffalo, un es laikam novēlēšu, lai viņi tiek, nerunāsim šoreiz, nebojāsim garstām, lūdzu man par Pittsburghu, tur ir, paspējas, es nezinu, man pārsniegts apakaļ vēl spēlē, kur no 4-0 viņi paspēja zvadēt. Jā, bet saprot arī, nu, tur tā kā, es skatos uz Sidney Crosby, un man vienkārši, nu, viņš jau visu dara, nu, viņš, man liekas, tur, viņš jau kauties iet, nu, zini, tādi jau tādi vispār viņam netipiski gājieni paliek, un, nu, rekā, ļoti labi varam vilkt paralēles ar Washington, ar Pittsburghu arī tāds diezgan tādi principiāli pretnieki viens otram, nu, abām komandām sezonas sākums tāds neierasts salīdzinot ar iepriekšējiem gadiem, bet rekā viena varbūt sakoda zobus un vienkārši mauca un dragāja un atkal, nu, Pittsburgha ar sevi cīnās, teiksim tā. Več, katrs atsevišķi, mēs esam viens pirksts. Visi kopā esam dūri. Pamēģina atlapt. Labi jau teikt, bet bumbā dosi. Kopā par skaistu spēli William Hill LV. Jā, tad turpinot arī par tām komandām, kas ir cīnās vēl par play-off, es vispār neiesaku arī izslēgt Tampa Bay, jo Tampa Bay ir, nu, arī visu to, ka viņi ir vēl tajā mežonīgās kārtas vietā, tagad vai ne 85 punktiem,
Nu, viņi ir, nu, viņiem sastāvs gan Kučerovs, gan Hedmans reāli. Tagad arī viņi vēl dabūja Antoni Duklēju, par ko es vēlāk gribēšu pieskatīties, par spēlētājiem, kas ir dabūši pienesumu pēc treidiem. Nu, to komandu nevar izslēgt. Tur ir potenciāls. Tā bet uz, viņi jau tagad arī, viņiem jau tagad ļoti veiksmīgs marts bija. Jā, jā. Skatos, viņiem martā, tā martā. Nu jā, 7 uzvaras. Tā kā viņi man liek, nu jā, redzi, tas atkal, tas tieši atgriežoties pie manas tās tēmas, mēs tā kā runājam vai Detroit vai Buffalo, nu tā kā varētu, bet rekur Tampa. Mm. Vienkārši tā kā vajag, rekur, lūdzu. Jā, viņi jau uztais izrāvienu un šobrīd arī izskatās, ka viņi jau nu, tādā drošā attālumā izskatās, lai tiktu. Jā, tā kā, jā. Labi, tad tālāk, ko tu man ieteici parunāt par Arizonas Halli un par Salt Lake City. Jā, un tas mums bija Watching Party mums bija no skatītāja jautājums. Jā. Mm-hmm. Nu, par Arizonu, nu, cik es saprotu reāli, tad Batmans tur visu laiku viņu nevelk, tā kā pavēlka aiz ausīm līdzi, tagad atkal pagarināja to līgumu, ka viņi var turpināt spēlēt tajā koledžas halē. Tur tikai 5000 ir ietilpība. Jā. Tas ir, nu, pa lielu... Priekš NHL tas nav uz nekas. Uz pusi, pat man liekas, pārējām ir vairāk. Nu, Madison Square Garden. Visam 18, 19, 19 jā, 20 jā, plus minūtes, 15 līdz 20 grozās, kaut kas tam līdzīgs reāli. Tā kā, jā. Un, nu, tur visu laiku ir baumas par to, ka, jā, par, nu, par to, ka viņi vai nu pārcelt, vai taisīt vēl vienu, ko tur ir, kur tā Salt Lake City, zini, ka visu laiku arī Gerijs Batmans runāja par to Atlanto, joprojām grib atdzīvināt to Atlantas Trashers. Bet man liekas, ka Salt Lake City interesantāk būtu, ne? Vot, zini, kā, es neesmu tik dziļi pētīgs, bet es nezinu, kāds tur ir, jo tas biznes reāls, kāds jau tas sports ir, kur, piemēram, tajā pašā Sietlā, viņi bija izmēr, tā kā, tas hokejs ir rītīgi labi, kā Vegas arī, vai ne? Un es nezinu, kāds viņiem ir cits lielais sports, jo, zikā, tur Amerikā jau daudz, kas mainās, tur viņiem amerikāņu futbols ir, vai beisbols un tamlīdzīgi, tad, nu, ir citādāk, vai ne? Tā kā jāskatās. Un vēl viens tāds, pilnīgi, ko es šodien izlasīju, tur kaut ko meklējot, par ko runāt, tamlīdzīgi, atcerēsimies, tiešraidē runājām par to, ka bija tās jāgara tās bubbleheads, tā figūras bija nozaktas, vai ne? Mm-hmm. Un viens cilvēks, nu kā viņas vakar atradās, tur arī gan jāgaras bildes bija story, un kas tu vēl, kad viņas ir atrastas, un tad un bija kaut kāds viens komentārs, ko bija Džeks viens ierakstījis, nu jā, gan jau Gerijs Batmans viņas nozaga, lai varētu viņas pārdot, un to naudu ieguldīt Arizonā, nu kaut kādam līdzīgas lietas, nu tas tā vienkārši for fun. Tā kā jā, bet no Arizona, ko es vēl gribu īstenībā par Arizonu pateikt, ka pirms tam bija tāds Arizonā visiem zināms bija leģendārs spēlētājs Shane Downs, un viņa dēls ir izsaukts uz Arizonu, tā kā viņš iespējams tuvākajās naktīs debitēs, varbūt es jāpaskatās, varbūt viņš jau vai debitēs, nezinu. Tā kā jā, tur Downs ir turpinās, viņš Arizonas un vienotās spēlē. Shane Downs arī bija, tā kā bija, tā nebija tikai globālās, arī vienkārši pārbaudes. Tā bija pārbaudes spēle Rīgā, viņš bija jā, Arizona, jā. Bija iznācos kurš gads par Dinamo, jā. Jā, jā, un es atceros, jā, tā spēle tur bija izpārdota un baigā ažiotāža bija, bet par to spēles ar citu, nu, neteikšu kurš, bet viens Dinamo hokejs, kas tobrīd bija Dinamo teica, kad viņi esot tā nodevuši pirms spēles arizonieši šeit. Nu jā, atbrauc uz Eiropas. Nu, protams, jā, tas jau tikai tā izbrauc un uzvarēja. Nu tā kā, jā, tā kā... tāpēc tā ir pasaules labākā līga. Nu jā, tieši tā. Tā kā, nu, ejam tālāk pa Salt Lake City diezgan interesanti. Tur arī notika 2002. Gada olimpiāde. Tā bija sanāk arī mūsējiem latviešiem pirmā olimpiādē. Un, nu, teiksim, arī tur kaut kādi pētījumi veikt, un kopumā tur sports patīk cilvēkiem. Tur arī ļoti liela daļa ir, tā kā, nu, tas arī, cik saprot, svarīgs faktors tieši sportā, ka baltā daino un melnā daino, tā, ka tas kaut kāds īpatsvars. Jo, nu, laikam, tur baltā dainie, tā kā tas arī tur vairāk hokejs, tur, kur melnā dainie, tur atkal basīts, amerikāņu futbols. Jā, un tajā štatā arī, cik es saprotu, vispār tikai ECHL komanda ir, Colorado, laikam, teikt, tā kā paspārnē. Mm-hmm. Tā kā, nu, nezinu, man liekas, ka ja 2000. Gadu sākumā un, nu, iepriekš tā kā tā grūta integrācija bija pirmajos gados tie pašai Kolumbusai, tad tagad, man liekas, Vegas un Seattle parādīja, ka uzreiz jau no pirmā gada, nu, var ieskrieties un līdz pat finālam aizskriet, teiksim tā. Tā kā es būtu tikai par, manuprāt, nā, ka man liekas, ka ir tik daudz labu hokejistu pasaulē, ka tas NHL kaut kādā ziņā ir tāds mazs, nu, nezinu, kaut vai bļuger, bet balceru piemērs. Tā kā, jā, laikam, ja man jāprast, tad es par Atlantā maz ko atceros, kad viņa bija, bet tur viņam es atceros, ka tikai viņas... Kovaļčuks meta iekšā, lielam vārds tur pa cik tur tiem punktiem, goliem, jā. Kulda nedaudz uzspēlē mūsējais ar to Kulda. Viens no Hosandra arī bija.
Jā, bet nu, nekas spīdošs. Jā, tur, tur nav hokeja pilsēt, man liekas, tur es nepateiktu, man liekas, bet tas pats futbols tur ir populārs un nu neaizgāja tur, jā, jā. Bet Batmans tur mēģina viņu visu laiku kaut ko atzīmēt, visu laiku teikt, un arī Spitiņu Čiklotos, tur, ja kādam vairāk patīk paskīries, ja es tāk paklausies, tur viņi ļoti bieži par to cepjās. Nu, rekur vēl runājot par tieši jaunajām komandām, tad Vegas, par viņiem daudz runā kā par čīteriem, jā. Par to, ka arī šobrīd viņi... Nu, tā kā nevis pārsniedz, bet vienkārši pārlic pāri tam... Viņi Stonu ielika nost un dabūja tāds spēlētājs, tad arī vēl uz to brīdī vēl Jacks Eichels arī bija, nebija sastāvā, bija ieliks, tā kā jā. Nē, bet viņiem diezgan veiksmīgi pēdējās spēles, tagad arī trīs spēles. Pēdējās, jā, viņi pagājušanāk, viņiem tieši pret St. Louis bija, tieši šī pagājušanāk pats arī skatījos to spēli, un viņiem tā arī bija 4 punktu spēle, pret St. Louis bija, un Mačesolds ievēt omērtājumā golu, tā kā jā, viņi izcīnīja tos punktus. Bet, nu, ja viņi ne, nu, es šaubos, ka viņi netiks, bet var arī notikt tas, ka viņi arī Vegas ar visu šo arī netiek playoffos. Un labi, tur 5 punktu starpība ir starp St. Louis viņiem tagad ir, bet ir risks pastāv. Nu, tas, ir, tas būtu tā ironiski diezgan, ka pagājušā gada čempioni netiek ar tā. Bet nu, Vegas arī, man liekas, tā komanda ir, ka, kurai šogad bija tāda tā turbulence tajā sniegumā, bet... nu, jā, ja viņi tajos playoffos būs, tad noteikti viņi būs gandrīz vai katrā pārī favorīti. Nu, teiksim tā, ņemot visu vērā, plus vēl Hertls ir pievienojis, lai viņš vēl Lazaretē nav vēl spēlējis, arī viņi iemainīja pašā deadline'ā, tā kā, nu jā, nu interesanti, es jau, man jau gribas play-offs, nezinu, tā regulāri, jā, 10 spēles, bet es jau gribas, bet vēl par individuāli, ko es gribēju parunāt, tad šajā, labi, rekords tur absolūtais ir Veinam Greckim, vienā sezonā samestie vārti, bet šogad, nu, teiksim tā, ārdās Matthews, un es pats skatījos, ka ja viņam aiziet, šobrīd 58 goli ir. Kas ir interesants, un kas ir pārdodas no tiem 58 goliem, viņam ir tikai viens tukšos vārtos. Un ko viņš dabūja tikai iepriekšē vai vēl divas spēles apakaļ, ko viņš dabūja? Šodien viņš nesen dabūja, Un, nu, īstenībā viņš var šī gadsimta rekordu pārsest. Viņš var, pirmkārt, pagājušajā gadā bija... Sanāk McDavidam 64, un vēl ir Ovijs 15 gadu, 2007-2008 gadu sezonā iemeta 65, jā. 64 bija pagājušajā gadu McDavidam. Nu, tu zini, viens otrs hat-trick, varbūt vēl kāds tukšos, nu, teiksim, viņš var visu šos džekus pārspēt, un, ja domājies, nu, ja 70 gols vēl iemetīs, tas būs vispār, man liekas, kaut kāds, nu, kosmisks kosmos. Ir kosmos. Nu, tā, nu, zini kā, es vienkārši man vienmēr tā liekas, nu, kā... Tas standarts kopumā hokejā ir tas viens punkts, nu, spēlē, tas skaitās, piemēram, to sezonu, kā uzbrucējs noslēdz, ka tu ar punktu vidēji spēlē, nu, tad var teikt, ka tu, tā kā, esi rezultatīvs, tur, nu, te Džeki gandrīz golu vidēji mēs spēlē labākajā līgā, nu, tas ir, tā kā, nu, tas ir, tāds kosmos. Un vēl arī ar mūsdienu vārtsargiem, zika, tas ir kādreiz tie vārtsargi bija mazāki, un tamlīdzīgi tā visa spēle bija citādāk ar mūsdienu vārtsargiem. Nu, man ir vēl viens kosmonauts, ko es gribētu pieminēt, vai tev kaut kas bija vēl ko teikt? Nebija? Ok, tad nākamais kosmonauts, ko es gribētu pieminēt, tas ir Nathans McKinnons. Nu, tas arī šo sezonu, tas ir vienkārši. Ko viņš dara? Pirmkārt, viņš jau ir otro reizi šajā sezonā, viņam ir 18 plus spēļu punktu. Nu, ka viņš pēc tam tur bija dabā 18 plus spēles, viņam jau bija, un tagad viņam bija tur maz pauzīt, un tagad viņš atkal jau ir 18 plus spēlēm, ka viņam ir vismaz punkts spēlē. Un tas, ka viņam ir vismaz punkts katrās mājas spēlē. Visas mājas spēles, kas viņam bijuši, viņš katru mājas spēlē atzīmējis vismaz vienu punktu. Un tas ir... Un arī tur ir daži momenti, es arī vienu dienu skatījos, kā viņš no stūra izlīd ārā, rīpiņu stūrītī, viņš iet stūrī, kā es visu spēlē ārā, izdod un atdod uz otru pusi un iemet golu, vai ne, arī kā viņš arī ar Jonathan Drouin sakārto spēli pret taviem mīļajiem Pittsburghs pingvīniem, tur arī viņi no 4-0 izlīd ārā un tur Nathans McKinnons. Tīp atstājām sāli virtuvē, jā? Jā, aptuveni. Bet, nu, rekur arī, ko rādu atkal, nu, kur tomēr parādās tā klase? Sezonas noslēgums. Un Colorado uzņem atkal labāko formu. 9 uzvarētas spēles pēc kārtas. Šobrīd uz 20. Ieskienās. Jā, uz 26. martu. Tā kā, nu, jā. Un uz play-offiem vēl iespēja, ka nāks apakaļ Landeskogs?
Nu, bet arī cilvēks divus gadus nav spēlējis. Nu, kopš Stanley Cup uzvarēšanas viņš nav spēlējis. Tas tomēr ir tāds. Nē, nu arī, bet iespējamība. Nu, jā, ja neņem vērā play-offs, tad divi gadi, teiksim, divas regulārās sezonas un play-offs viens. Kā teikt, citu lielu sporta meistaru, meistri nenodzers, jā. Jā, tie meistari, jā. Tā kā, kas tev vēl tāds piemetināms ir? Kas vēl man būtu piemetināms? Nu, par tādām vispārējām aktualitātēm gribēju arī pieminēt to, ka Zaks Haimans ir iemetis 50 gola šo sezonu, kas ir, nu, tā kā ļoti laugs, nu, nereāls. Arī bišķiņ kosmonauts vai neturēja, ok, Sams Reinhards arī no Floridas, bet kas ir interesants ar Zaku Haimanu, tas, ka viņam ir no 50 goliem 35 goli, tikai apilgts, tā kā, no kuriem viņš met ārā, 35 goli ir no vārdsarga laukuma. Nu, tur vai tā kā nu, tieši vārdsarga atsūtīgšu bildu vēlāk, viņam viens gols ir aiz vājsvārds, bet 35 goli ir tieši no vārdsarga zilā laukuma, principā. Tā kā, jā, tas tāds interesants. Ko es vēl gribēju? Tad vispār jāatzīmē ir pa šito laiku, kopš mums pēdējais epizodes ir vairāk zināmi līgas spēlētāji, kas sasnieguši 1000 spēļu robežu NHL. Tas ir TJ Sošīs, tad James Van Strīmzigs, kas spēlē Bostonā, sasniegs 1000 spēles, arī Nick Sledijs. Viņi ir tieši pagājušajā nakt, viņiem bija ceremonija brī, St. Lisa un Jordan Seberle. Tā kā tie, kas skatās NHL, ir zināmi uzvārdi, tā kā visu ceņu tiem džekiem. Jordan Seberle tikko pagarināja, man liekas, līgumu, vai ne? Ar St. Lisa, nevis St. Lisa, Seattle, Krakenim. Bet viņš arī es kaut kad ielīdu, skatos viņam 33 gadi jau. Nu, viņš jau ir tāds jau tā kā negluži varbūt veterāns, bet jau klauvē pie tā statusa. Nu, 33 gadi, bet nu spēlē. Es viņu atceros ļoti labi no bija tas laiks, kad Edmontona vāca visus draftu pirmos pikus. Un vienkārši gāzās, nu tā kā ik pēc sezonu, līdzīgi kā laikam pēc tam bija tāds Buffalo, tas tā neveiksmes tāda sezonas sērija, bet jā, man kaut kā Eberle vienmēr ir asociējies tieši ar Edmontonu, jā, bet nu TJ Soši arī jaudīgs, nu, teiksim, arī tajā sezonā, ka viņi uzvarēja Stanley Cup, man liekas, ka viņam ļoti tāds, nu, milzīgs nopelns ieguldījums viņā bija, bet protams, laikam visiem Ošīs asociējas arī ar Olimpiādu 14. Gadā, ka viņš Bobrovski, jā, toreiz vienkārši atstāja nu, visu Krieviju, man liekas, aizsūtīja mājās. Jā. Un, bet tagad tie pēdējie gadi, nu, tā kā prasītos vairāk. Nu, prasītos vairāk. Protams. Tādā ziņā. Tādā ziņā, jā. Tā kā tā. Tas ir tas svarīgi, ko es vēl īstenībā gribēju, kas ir tā kā nosacīt nesenam, ir tas trade deadlines. Mm-hmm. Un ir zināms spēlētāji visu kaut kur kustējušies. Un gribēju izcelt tos spēlētājus, kas ir reāli nesuši tādu lielāko pienesumu tieši pēc trade deadline. Mm-hmm. Tas ir Michaels Buntings, kas tika aizmainīts uz Pittsburgu. 9 spēlēs 6 punktus, 3+3. Nu, es tā iešu caur Bovins Bairams, kas arī nes jau uzreiz pienesam, kas ir nonācis Buffalo, arī 3+3 deviņās spēlēs. Ko īpaši gribēju izcelt Antoni Duclair, kas no San Jose nonāca Tampa Bayā, viņam 5+4, arī 9.7 spēlēs nav slikti, un priekš, ja Tampa Bay vēl kaut ko ceru uz play-off, tad viņš būs labs papildinājums. Jakes Gundzels, tas arī bišķiņ kosmonauts, 2+10, 12.8 spēlēs. Nu, viņš ļoti labi iedarē. Nu, tā kā, tas ir, ka mēs tieši runājām, bija intriga, kā viņš bez Crosby izskatīsies vai vēl, bet viņš to savu klasi, nu, apliecīja. 10 piespēlēs, 8 spēlēs. Viņam arī īstenībā ļoti, nu, tā kā priekš viņa personīgi, jā, protams, žēl, nu, iet no Pittsburghs, bet priekš viņa paša izaugsmes te un tagad, un arī nu, tuvāko gadu kontekstā, es domāju, ka viņš ir uzvarētājs. Jā, un arī tas, ka viņš var dabūt ļoti liela risks pastāv, kur arī Karolīna šodien, nu, šogad uz kāds pretendē. Un vēl kas svarīgi, ok, viņiem 2+10, bet NHL neskaita uzvaru nesošo bullītu, viņš arī vienā spēlē arī sakārtu uzvaru. Tad, protams, arī Jegunijs Kuķinsons, kas nonāca Karolīnā jāpiemin, 10 spēlēs 5 punkti, 2+3. Nu, viņam tā kā sanāca tā otrā vai trešā spēle, tā viņš jau parādīja to savu. Jā, tad Keisijs Mitolstads, 2+3, 7 spēlēs arī 5 punkti. Šons Monahans, kas nonāca Vinnipegā, 8+7, 8 goals, 7 piespēlēs, 15 punkti, 23 spēlēs, un tas arī ir ievērības cienīgi. Un Toffoli, Tailais Toffoli, kas nonāca Vinnipegā, tur ir 4+2, 6 punkti, 8 spēlēs. Nu, tā kā jā, tas ir tā uzreiz pienesums komandām, tā jau. Nu, jā, tādā starp visiem man laikam, nu, tā kā es neteiktu, ka pārsteigums, bet mana intriga bija, vai iekļausies Gencels, bet, nu, iekļāvās. Iekļāvās arī ļoti, un, ļoti veiksmīgi. Tā, un man bija pēdējais, ko es gribēju tev tāds kontroversāls jautājums pajautāt. Nu, mēs jau no sērijas ejam jau uz beigu pušai sērijai.
Kā tu domā, kas šogad varētu būt Rookie of the Year? Tā kā šīs sezonas labākais debitants. Debitants. Labākais debitants. Man ļoti patīk Bensons. Okay. No Buffalo. Tā, man vajag nedaudz. Nu, varbūt, kamēr es domāju, tu pasaki savus variants. Protams, daudz cilvēku teiks, ka bet dārts. Bet es izlasīju vakar tiešā atradu tādu komentāru internetā, kas man likās ļoti arī pamatots un kuram es piekrītu. Minnesota Wild aizsargs Brooks Fabers. Viņš ir Kalder uzvarētājs šo sezonu. Ok, Bedards ir superstārs, vai ne, bet viņš ir... Nu, Bedards arī uzvarēs. Nu, tā mēs varam runāt, bet es vienkārši nedaudz negribēju teikt Bedārdu, es gribēju padomāt, kas varbūt arī. Nu, es ceru, ka ne, jo Bedards ir superstārs, viņš tāpat savu jau sasniegu, bet iedomājies, viņš ir Fabers, pirmkārt ir aizsargs, un 40 punkti priekš pirmā gada aizsarga un 25 minūtes vidēji spēlē ar powerplay un gan ar vairākumu, gan ar mazākumu. Tā kā jā, tas ir man bija tas līdzīgi kā Zaiders, man liekas, vienāds līgā. Kaut kas tam līdzīgs, jā. Tā kā jā, tas bija. Jā. Bet nu, ko tu domā, kurš varētu būt tad debitants of the year? Man ļoti, teiksim, nu, tas, es arī Buffalo šogad, pat cik Zemgus spēlējis, diezgan cieši sakoju līdzi, bet ir īpaši tās pirmās spēles, nu, man tieši Bensons likās tāds, nu, saprot, viņam labi viņš bija tur draftā, viss it kā jā, bet, nu, labi, 61. Spēlē viņam 23 punkti, pie tā visa, ka viņš sāka sezonu pirmajās divās mājiņās, tagad vairāk trešajā virknējumā spēlē, bet, nu, viņš tāds tīri, es neteiktu, ka tā kā, ja tu mēri no visa, teiksim, tā, nu, no kopējās debitantu masas, viņš, man liekas, tāda nedaudz, ekspektācijas uzlec virs. Un vēl no tavas komandas man ļoti patika, kā bija iekļāvies... Matthew Poitras? Matthews Poitras. Tas arī, jā, to arī. Jo viņš arī aizbrauca uz U20 un parādīja, ka, nu, rekur džekas no NHL-es. Labi, kanādieši paši gan... neaizbrauca tālu, teiksim, bet... Tādā ziņā, jā. Bet... Jā, nē, nu, beidzot vismaz apaļosimies, es domāju. Jā. Tāpēc, ka daudz jā, šodien daudz varbūt... Cauri. Jā, izgājām diezgan daudz dinamiski cauri visam, bet, nu, mums jau tāds zemais starts uz play-offiem. Tomēr tad sāksies tā visa sula un beidot prieks, ka pa latviešiem kaut ko parunāt. Mēs turpināšu priecāties par Elvi pievienošanos. Balinskis, nu jā, atkal mēs varam teikt, labi spēlē, bet visticamāk tomēr visiem būs veselība, visiem būs forma, kam no vadošā sešnieka. Un tomēr viņi atkal nāk, viņam nāksies savu vietu, teiksim tā, piekāpties. Bet, nu... Izskatās interesanti. Tā kā... Būs interesanti. Es domāju, ka nākamo epizodu taisīsim uzreiz, ka beigsies regulārā, uzreiz pirms play-offiem. Varēsim uzsaicīt arī savu, varbūt, bracket challenge no sērijas, kas kur aizies, vai ne. Kaut arī no manas puses tas varbūt nebūtu baigodīgi, jo es tāpat likšu Boston vienalga kurā pusē. Man atkal es būšu objektīvs, tāpēc... Nu jā, tāpēc, ka es savu, no sērijas savās nenodot, bet nu... Bet jā, paldies, ka skatīties, tad laikojiet, komentējiet, radiet saviem draugiem, sūtiet savām mamām un tiekamies jau pirms tu play-offiem. Un dodamies atbalstīt mūsu meitenes, tāpēc, ka jā, meitenēm pasaules čempionāts hokejās. 31. sāks Volvo Ladus Hallē pasaules čempionāts hokejās, sanāk, tā ir trešā spēcīgākā grupa. Mūsējās tur sanāk ielece, nu, uzvarēja pagājušo gadu, tad ielece, tā kā, nu, arī veiks mūsu meitenēm pasaules čempionātā. Paldies, ka skatījāties, parakstāties uz kanālu un tad jau tiekamies nākošais. Jā, tiekamies nākamais, vislab. Savarbībā ar William Hill.